Iepazīstot pasaules un Latvijas pašvaldību pieredzi pilsētu centru attīstībā un radoši meklējot labākos risinājumus un izaicinājumus, Madonā aizvadīts divu dienu pilsētu plānošanas hakatons jeb ideju maratons par Madonas pilsētas centra attīstību. Nu, ļoti esmu daudz ideju, īpaši no cilvēkiem, kas nedzīvo ikdienā šeit uz vietas, tās spējas, tās zināšanas, ka viņi atnesu šajieni, kopā ar mums, ar vietējiem, tā kā aprunājam, un tad rodās tādi, visnībā, grandiozi projekti, nu, baigi labā pieredze, visnībā, arī un pašiem mums kā dalībniekiem arī. Ir daudz lietas, no tā, šīm visām saliekot kopā, tu noteikti sanāks ļoti labs rezultāts, jācer tie, ka viņi realizēs. Esot Madonā 16 gadus, faktiski es par to esmu ilgojies no pirmās dienas, un ja sākumā tā uguntiņa bija un gribējās un organizēja un piedāvāja un skatījos, kā to var redzēt, tad tagad beidzot tas ir piepildījies. Nu, un jā, sajūtas brīnišķīgas, tā kā to ar domu biedriem var arī iedziļināties konkrētā problēmas būtībā un sniegt kādu labu padomu, labu pienesumu, varbūt kopējās pilsētas attīstībā. Šo pasākumu saskatu ar domu paskatīties uz mūsu pilsētu, tās attīstību, paskatīties savādāk, caur ekspertiem, caur skatu no malas, kas ir tas pilsētas centrā, ko mēs varētu attīstīt, kādā veidā un kas būtu tās pievienotās vērtības. Un tā otra prizma ir tieši tirgošanās sadaļa Madonas centrā. Un tā tirgus stāsta attīstību un kā to vislabāk izmest, ko novērtētu gan sabiedrību, gan iebraucēju tieši mūsu pilsētā. Šo pasākumu organizējam sadarbībā ar Grupa 93. Un pasākumam pamatā tika piesaistīti gan jomas eksperti, gan arī Madonas novada uzņēmēji un iedzīvotāji. Bet katrā ziņā uz šo pasākumu pieaicināts pievienoties ik viens Madonas novada iedzīvotājs uzņēmējs un neskatoties to, ka varbūt klātienē šis apmeklējums bija mazāks, ļoti daudz mūs arī skatījās tiešsaistē. Vietējo iedzīvotāju brīvā laika pavadīšana pilsētvidē, saiknes ar pilsētas nozīmīgākajiem objektiem, tirgus laukums, apzaļumošana un mobilitātes paradumi. Tā ir daļa no šī hakatona atslēgas vārdiem. Galvenais mērķis šim pasākumam ir mūsu iedzīvotājs, lai radītu vidi, kvalitatīvu dzīves vidi un šo ārtelpu tieši Madonas novada un Madonas pilsētas iedzīvotājiem. Protams, arī pilsētas viesi novērtēs, bet, protams, prioritāri tas ir mūsu iedzīvotājs. Vasarā var nodibināt saules pagalmu, uzrīkojot tur talgu, uzrīkojot mikrokoncertu, uzrīkojot saules pagalmu svētkus vai arī publisko apspriešanu, kas varētu būt nu, kāds kopsavilkums no visām šīs dienas prezentācijām. Un šo skatu punktu, ko viņi notvēra Madonā, mēs kā ikdienas iedzīvotājs nemanam. Līdz ar to ir ļoti vērtīgi, ka cilvēks, kas iebrauc no malas, liek mums paskatīties uz to ar citām acīm un pamanīt tos pozitīvos momentus un tās labās lietas, kas mums Madonā ir, kas mums ir jāizceļ un kas radītu Madonu daudz pievilcīgāku. Šeit bija tas labais piemērs, kā uz lietām var paskatīties dažādos laika posmos, protams, par realizāciju domājot šis te īstermiņš un ilgtermiņā, kā to redzēt. Un, man liekas, prezentācijās tas ļoti labi atspoguļojās, ka faktiski ir lietas, ko mēs varam izdarīt jau rītdien. Vienkārši ar savu pašu iniciatīvu, ar savu organizēšanos un attīstīt un sakārtot vidi. Tā kā, un lielā nauda un investīcija. Nākot, protams, tas ir cits apjoms un citas iespējas. Vienojošais noteikti bija radošums un radošā kvartāla attīstība, kas iezīmējas ne tikai ar kultūras programmām un kultūras piedāvājumu, bet arī ar šīm tirdzniecības vietām, ar brīvā laika pavadīšanas vietām, ar brīvu vidi, kas ir dzīva, kas nemitīgi kūsā un kas piepilda to mūsu ikdienu ne tikai brīvdienās, bet arī ikvienā darba dienā. Madonai vajag viesistabu, vajag patīkamu publisko ārā vidi, kas tad arī iezīmēs to, ko mēs saprotam ar nu, tādu centru, ka viņš nav jārisina nu, kaut kā fiziski vai geogrāfiski, tad centrs ir pie domas vai centrs ir pie stacijas, bet drīzāk to nosaka vieta, kur es ilgāk gribu uzkavēties. Un tas attiecās pirmkārt uz pašiem vietējiem, ka mums ir kvalitatīva publiskā ārtelpa ar šo tirdzniecības vietu, ar tirgošanos, ar kafejnīcām, ārā terasēm, kādu alusdārzu, kādu vietu, kur arī vakaros aiziet un pasēdēt pie kāda dzēriena. Un tai pašā laikā, ja vietējie to sāk darīt, tad tas kļūst interesanti arī viesiem. Nu, lielākā vērtība ir tā iedzīvotāja motivācija, ka mēs gribam šo vietu redzēt labāk. Un
Ja ir šī motivācija, tad tas arī notiks. Te gan jāpiebilst, ka līdz ar pozitīvu attieksmi pret šāda veida pasākumiem reizēm dzirdamas ir šaubas par to lietderīgumu, it sevišķi šobrīd ekonomiski grūtā laikā. Tieši tāpēc, ka mēs dzīvojam jau 3 gadus savādākā pasaulē, ir jāpaskatās uz lietām savādāk, uz attīstību savādāk, ko mēs varam darīt ne tā, kā varbūt līdz 19. Gada beigām. Un arī tas ir viens no stūrakmeņiem, kā es redzu mūsu pilsētas nākotni. Es domāju, ka mūsdienās tas, kas spēs pielāgoties situācijai un mainīgajai pasaulē, būs tas, kas uzvarēs un tas, kas attīstīsies labāk. Arī savu šādu prizmu mūsu lietām ir jāskatā. Mēs zinām, ka jums patīk braukt ar mašīnām madonieši. Jums ir, kur viņas nolikt, jūs kāpat ārā, neiet uz jauno infrastruktūras objektu un tā nav problēma. Noskatoties šīs ideju prezentācijas, komandu prezentācijas, mēs sapratām, ka šādi pasākumi ir jārīko biežāk. Un ne tikai par pilsētu plānošanas jomu, bet arī par citām jomām, varbūt kultūru, uzņēmējdarbību, sportu vai nevalstiskām organizāciju sadarbību. Bet šis ir ļoti labs veids, kā iegūt idejas, labas, radošas un idejas, kas spētu attīstīt novadu kopumā. Sandra Zariņelvis, Āzers, RTV.